Mums ir jāsaprot, ka mūsu organisms pazīst tos ēdienus, kuri ir dabā. Mēs neesam vēl, es domāju, adaptējušies tik tālu, lai mēs zinātu, kas ir mākslīgie saldinātāji, kas ir krāsvielas, kas ir mononātrija glutamāts, ka mēs nevaram apstāties ēst čipsu paku, jo tur ir tātad šis garšas pastiprinātājs. Umami vai kā to garšu sauc. Kas izceļ vēl to sāli, taukus un tā tālāk. Tā kā ultrapārstrādātie produkti, es teiktu, tas ir numuru 1 un ļoti tāds, ko var ievērot visi. Ja tos var samazināt līdz minimumam, tad tas ir super. Protams, arī cukurs, un cukurs ir īpaši lielos daudzumos. Ja tas būs tur arī tā kā šajā uzturu piramīdā, pat ja tā būs tā mazā daļiņa, kur ir tie 5%, lielākā daļā cilvēku nekas nebūs no tiem 5%, bet tas, ko es redzu praksē, ka reizēm saldumi un kaut kādi pārstrādāti produkti ir pat puse no uztura, un tad ir jādomā gan par to, kas notiek tad, kad organismam šis viss ir jāpārstrādā, tātad tā ir slodze, un viņš par to nedabūna to savu algu. Ja, tas ir tā kā strādāt pa brīvu. Mēs viņu ne ar ko neatalgojam, tāpēc, ka viņš strādā, bet tās uzturvielas, ko paņemt, ir ārkārtīgi maz. Un līdz ar to tur veidojās deficīti. Mēs uzņemam, protams, tādā veidā pārāk daudz kalorijas, un tad arī ir liekais svars un viss pārējais.